ka no zemnieka domāšanas aizgājušas, kas aizgājuši tālu, tālu. Viņi pārdeva par nieka grašiem, nu, izauga tās saimniecības, lūk. Bet manā skatījumā tā nav, tā ir biznesa saimniecība, tas nav dzīvesveids. Man vajag, jā, agronoms Juris Zuševičs, viņš ar ārzemi pieredze, viņš droši vien ar vairu vīķi Freiberga reizē kaut kad izbēga uz ārzemēm tanī laikā. Viņš pētīja ārzemi pieredze, kāda ir, un pateica skaidri to atbildi. Nelielāka par 100 hektāriem. Un pie tam kompleksa saimniecība, kur ir lopkopība un augkopība sabalansēta, kur viena nozare stutē otru. Kad viena iekrīt, tad otra izglābj. Un pie šitām divām nozarēm tur pa starp ir gan Kalifornijas slieku humus ražotais, gan šitaki sēnes un šampiņoni un viss kaut kas cits. Teiksim, tā kā tās iespējas milzīgas, es saprotu, tur arī amatniecība varbūt, kāpēc ne? Beigu beigās mēs kooperatīvs uztaisam savu veikalu. Mēs ejam pēc parauga tā kā Rodždeilas tie biedrības tie kooperatori. Viņi nodibināja arī veikalu. Un arī, kāpēc viņi dibināja veikalu? Tāpēc, ka veikalā bija tie produkti ļoti dārgi, un viņi konstatēja, ka tie veikalnieki iepērk no tā ražotāja ļoti lēti un ļoti dārgi pārdot. Un tagad tiem audējiem tur, ja, no tā bija Rodždeilas taisnīgo biedrība. Tas ir līdzīgs kaut kas jums latviešu biedrībai, tas tā. Jā, un viņi uztaisa veikalu. Viņi saka tagad tā, ja jūs tenī veikalā pirksiet paši savā veikalā produktus, tas tiek reģistrēts. Šodien to reģistrēt ir ārkārtīgi viegli. Vai, iedosiet karti savam biedram kooperatīvu, tur aparātā gatavs. Beigās peļņa, kas radīsies tur. A mēs pienu tur tirgosim kā? Mēs pārdosim saviem tiem kooperatīvu biedram. Tagad viņi tur 20 eiro tirgo. Apratiet, 20. A veikalā pa 70, 80, tur līdz eiro aizsit, vai ne? A mēs pārdosim saviem biedriem, piemēram, pa 40, pirksim savus kooperatīvu pārstāvēt pa 40, a veikalā pārdosim pa 60. Ja? Mēs to starpniecību paņemsim minimāli, nu tā. Padzerieties, es tagad palasīšu no jūsu darba demografisko problēmu, tādējādi mēs arī risinām, kas ir ļoti būtiski mūsu iznīkstošai tautai, jo šeit jūs, padzerāties, ja? Šeit jūs bijāt aplēsis statistiku, kad Latvijā bija tikai 2000 ģimenes ar vecākiem, kuriem bija 3 bērni 12. Gadā. Jā, nu acīm redzot, tie ir statistikas dati, es jau no galvas viņus nebūroju. Un tikai 6500 ar 2 bērniem un 9000 ģimenes ar 1 bērnu. Nu tas redzēt, ka mūsu 30000 salasīt. Te neiespējami. Tādu nemaz tur nav. Nu jā. A viņi ir potenciālie. Potenciālie viņi ir tie, kas ir ārzemēs, tie, kas te bezdarbnieki ir, un tie, kuri te nemācās un nestrādā. Varbūt, ka kādus no tiem ar var kādus procentus ieinteresēt. Protams, valsts noorganizē sagatavošanas kursus skolas. Pēc tam skolas var būt augstākas pakāpes. Nu, tur vai pie lauksaimniecības universitātes vai... Vai kā vai pie... Man liekas, ka mums būs jāiet no šīs otras pusītes, jo valsts neko negatavos. Gatavosim mēs. Un mēs, pamatiedzīvotāju biedrības, mēs pēc ANO konvencijas pieprasam no valsts finansēt mūsu darbu. Ja? Un tas mums pienāks pēc ANO konvencijas tiesībām. Un vienkārši mums vajag izveidot šobrīd tādu projektā aprakstu, kur mēs izveidojam šo reformu un īstenojam to. Jā, nu, teiksim, īstenot tādu. Piemēram, man ierosinājums bija tā, katrā apgabalā, vai ne, nu kā, tagad sauc, tagad novadi. Novadi, jā. Teiksim, es viņus saucu vēl pa vecam novadi, Zemgale. Ir arī novadi tagad. Zemgale, Kurzeme, Latgale un Vidzeme. Katrā novadā pa vienam pilot projektam. Ja?
Man citi teica, nu, ko tik daudz dārgi maksāt? Labi, es atkāpjos uz vienu projektu. Uztaisīsim vienu pilotu projektu, bet izvedīsim viņu līdz galam. Perfekti. Un pilotu projektā, cik, kas tur notiek? Cik 30 hektārnieki, cik brīvzemnieki? Jā, nu to projektu paņemsim vienu pagastu vai kā? Nu, redz, mēs jau paņēmām ropažus, mēs te jau sākam. Cik mums vajag te hektārni, 30 hektārnieks un cik brīvzemniekus, lai mums būtu tas projekts? Nu, tad teiksim, brīvzemniekus jums vajag vismaz 50, jā? 50, nu, tie 30 hektārnieki, tie būtu, tur rēķiniet, tur tie no 10 puse, tas ir 25. Mm-hmm. 25 būtu 30 hektārnieki, kuriem šodien jau tā viensēta, kas tur brūk kopā, vai kur tas pensionārs dzīvo, tur apkārt ir rapšu lauki varbūt, vai kaut kas. Valsts to nokoriģēs. Paskatīsies, lai tam lielražotājiem ar pārāk, nu viņam būs sāpīgi vienmēr, jo viņam, teiksim, naudas, kā saka, dzinēji, viņam sāp katras eiro. Bet paskatītos godīgi, cilvēcīgi, ja, kur viņam vismazākās sāpes būtu, un piegriezt pie tās viensētas, protams, tā zeme nevar būt ar starpgabaliem, tā kā tagad nabaga, lielražotāji, ka pa visu pagastu te viņam gabals tur, vēl otrā pagastā, vēl trešā pagastā viņam tur zeme. Nu, tā nav saimniekošana. Kāda tur, kas tas brad dzīvesveidu? Kur tur bērni nevar aiziet apskatīties? Neko, a, ja viņam būs 30 hektāra, bērni gan govis paganīs, gan nopļo, un zirgu ar var izmantot. Ja es zirgu izmantoju, tiem sīkiem darbiem kartupiļus izvakot, man degvila nav jālieto. Traktors nedilgs, ja? Traktori izmantošu tur, kur man tieši vajag. Un man nemaz nevajag šito te ar ritiņiem, kuri lielāki par manā augumā, kas pieeja klāt, man te tur vēl drusku pāri ritiņi. Priekš kam? Apriek šitiem traktoriem vajag ko? Nu, piemēram, traktoru nopērk Challenger traktoru. Tur arī Zemgalē. Nopērk par kādiem 300 tūkstošiem eiro. Viņš pārvietojas laikam ar 7 korpusu arklu 17 km ātrumu stundā. Nu, Zemgalē, ka akmiņi tur nav, tad viņš var skriet, vai ne? Nu, mūsu parastie traktori te laikam kādi 6, varbūt 7, 8 km stundā braucšanas ātrums. Es teicu, ka manās tenīs saimniecībās, tenīs fantāzijās pilnīgi pietiktu ar Belarusu. Nopirktu mēs, kā saka, no Lukašenko Belarusas. Nu, man arī ir kūtī Baltkrievu pukšas. Jā, un es jums pateikšu, ka man bušās ir šasija. Nu, durvis viņai tur ir izkritušas. Luk tur vairs nestrādā, bet es uz ceļiem nebraucu. Tikai tur, pa iekšpusi, vai ne? Tur man nekāda gaisma nevajag. Brīnišķīgi. Gurķu lakstus ar tiem pašiem. Pirmajam krustojumam, ja, tagad izrāv ārā tikko, no, vakar, aizvakar pabeidza sviest ārā, tagad vietā jau rīt parīt tur būs visur iekšā jaunie stādi, visā platībā, un tie, ar tos lakstus ar to šasiju, aizved un izgāž kompasta čupā, man nevajag nekaut kādu ar kondicionēto gaisu tur to traktoru, a šitas man, viņš neko nemaksā, tur tā degvila drusku tur, viss. Jā. Kredītu te nav. Pastāstiet, lūdzu, es zinu, ka jums ir arī ļoti interesants viedoklis par akām, par ūdeni, kā pareizi iekārtot saimniecībā. Ar ūdeni vienkārši. Tur taču mums jau kaut kādi hidrologi ir, zemes ierīkotāji, kā saka, vai ar viņiem kopā tur tas saistīts. To es nezinu, nu, to jau pateiks uzreiz. Mums ierēģi arī nav muļķi. Viņi gudri ir pietiekami gudri, viņi pateiks, kur vajag griezties, kurā vietā par arteziskām akām. Nu, mēs izurbām, mums 50 metru dziļa arteziskā aka. Mums pietiek, bet siltumnīca, gurķi, tiek dzirdināti no Eiķenas upes. Tas ir no tās upītes, kura ietik Burtnieku ezera dienvidu galā. Nu, tā ir tā upīte, kurai pāri gāja šitie te Beverīnas karotāji, kad gāja viņa
uz Igauniem laupīt tur, un kad viņi atgriezās un sadalīja laupījumu pie Burtnieka ezera, tad viņiem uz Beverinu bija jāatgriežās, tad viņi atgriezās, viņiem bija jāiet, nu, teikti, pāri Eiķinas upei. Un es dzīvoju Eiķinas upes krastā, tā kā brīnišķīga vieta. Nu, skaisti. Būtiski sakrāla, ja? Jā, nu, sakrāla vieta, skaisti. A viņa nav sakrāla, ja jūs nelasiet vēsturi, ja neziniet. A ja jūs ziniet vēsturi, kas te ir bijis? Jūs saprotat, tas ir kaut kur. Es saku, Kārļa Ulmaņa, tur man pieminēts kādas vīzijas viņš deva, lai iejūsminātu jaunatni. Piemēram, Mazpulka organizācija, es te rakstu par Mazpulku. Bet pabeidzot par tām akām, jūs teicāt, ka tomēr vajadzētu 100 metru dziļumā. Ziniet, kāda tur tā priekšrocība es runāju, ar tām dziļajām? Nu jā, nu es runāju kā nabaks, vai ne? Teiksim, ne no bagātās. Cilvēku viedokļi. Varbūt, ka tur vajadzēja 100 vai ko. Bet ar tiem 50 metriem pilnīgi pietiek. Jau tagad viņa kalpo laikam vai tur pat 25 A, gadi. A kāda starpības ar 50 metri un 100 metri? Nu, jā, nu, man te rēķinās, aprēķinos bija tur tā izdevumi. Nezinu, uz cik metriem, uz 50 vai cik es rēķināju. Nu, tur, lai tie speciālisti izpēta, kurā vietā tad to ciemu tu te varētu celt. Varbūt, kad izdevīgi tur, tad tur aku varētu urt pavisam sekla. A tur būtu, piemēram, dziļa, bet tur atkal upīte kaut kāda skaista ir. Nu, tad tur jārēķina, kā to kompensēt un kā to izdarīt. Mēs tikai dzeram. Cilvēki, strādnieki, dzer to artēzis, kā saku, ūdzeni. Un mēs paši tie kā sakam, tie saimniekotāji uz vietas dzeram. Upe nodrošina siltumnīcas, tām vajag ļoti daudz ūdens, gandrīz vai 100 kubikmetru pa dienu. Bet turēt arī lopus mājās un saimniekot dārzā un bērnu saudzināt, tas nav pat raku. Nu, dikti daudz darba sanāk. Nē, nekas nav pat raku. Bērni viņi jau taču visur iet līdz. Viņi iet ir. Tie, kas ir vecāki, kādiem jau apziņa ir, viņi to mazāko var pieskatīt. Ja? A tas lielākais, tas jau var man palīdzēt, un viņš var atnest. Un pie tam es esmu novērojis, ka tie mazie bērni, viņi ļoti grib strādāt. Nu jā. Un tie lielie, tie tik saka, nevaisies pa kājām. Nu tad to arī panāk. Kad gala rezultātā, kad ir 18 gadi, nu, tad, vārdsakot, viņš arī jums nemaisās pa kājām. Nu jā, un vēl, ja viņus ieslodz bērnu dārzos, kur viņiem vispār darīt nav to vēl. Un, teiksim, piemēram, Valmierā uzcelts SOS ciemats. Es viņu tā vienmēr, kad braucu garam, man bieži iznāk braukt. Skatos, nu, tur tenī tādā pļavā uztaisīts, nu, droši vien viss nosusināts kā vajag, labi. Zaļš, tur laikam vai betonēti, kādi tie celiņi tur uz katru māju, tur kādas 10 vai vairāk mājas tas ciemats. Un es tagad domāju, kādi cilvēki tur izaugs, ko viņi mācās. Es tur ieteicu, kāda ir tur banka, viņiem kaut kādu bezmaksas iedeva kredītu, bezmaksas vai pa brīvu pat līdzekļus. Man tur komisijā pieaicināja, es viņiem izteicu savu domu, es saku, kāpēc viņi uzcela tenī pļavā tur pie Valmieras tenī pļavā. Saka, es viņiem būtu iedevis vienu 50 vai cik 100 hektāru zemes, palīdzējis uzcelt visu saimniecību un apgādājiet sevi. Un visi šitie te bērni, no mazām dienām, kādi viņi tur ir, viņi pierastu pie darba, pie atbildības, un tad, kad viņi izietu kaut kur dzīvē, tad jūs viņus viņi kā kaķis uz kājām kritīs. A nu, tagad tas mēs... jau kā Kārlis Balodis arī bija uzaudzis laukos. Un viņš nemaz skolā nebija gājis līdz kaut kādām augstām vecumam. Viņš... Nu, redziet, es arī esmu pilsētnieks, daugavpilietis. Bet nu, mani sagadījies tā, ka maniem vectēvam, tā dārzniecība pēc tam tēvam, viņa bija Daugavpils vecpilsētā. Viņš bija nopircis lēti zemi, kaut kādu tādu seklu purviņu. Un tur blakus bija tur neauglīgas smilšu kāpas. Un mans tēvs ar brāli, viņš... Uztaisīja to pamatu dārzniecību, un beigās uzcēla, viņa Latgalē bija lielākā dārzniecība.
Es tik zinu, ka mans vecais tēvs pats izglītoja savus bērnus svētdienās. Nu, mans tēvs bija tirdzniecības skolā gājis. Nu, māte gan viņa teica, ka viņa trīs klases beigusi un rakstījusi uz avīžu tur malām kaut kur tur brīva vieta, kur fizi. Bet katrā ziņā es varu par viņu teikt, ka viņa bija dzīves gudrs cilvēks. Ar visu to, un es redzu, ka viņa tagad kaut ko ir uzra, ko viņa kādreiz rakstījusi vēstules vai ko, es redzu, nu tā dzīves dotā izglītība tur ir cauriet. Nu jā, un ģimenes bija milzīgas. Bērni dzīva tā kā knakšķēji. Un redziet, un jautājums priekš, kam mums tāda izglītība un tāda bērndārza un tādas skolas, ja mums bērni vairs nedzīvs no tās izglītības. Nē, nu tāpēc, ka, nu, es nezinu, piemēram, es skatījos paraugu no saviem vecākiem, viņiem bija trīs bērni. Veicam, neviens jau man to neskaitīja priekšā, bet tas man it kā augot tenī vidē, viņš kāds par sevi it kā ieprogrammējās. Un es sapratu, ka man vajag noteikti, ka lai būtu trīs. Vecvectēvam bija 11 bērni. Jā, jums ir cik viens? Nu, divi, bet lieta ir tāda, ka agrāk tie cilvēki tiešām zināja, kā lielas ģimenes veidot. Un es kāpēc visi runā par vienu, divām paudzēm atpakaļ, bet vislabākie demografiskie laiki taču bija 100 gadu atpakaļ. Vairāk nekā 100 gadu atpakaļ. Tas ir burtiski jāsaka tā, nu, pirms visām revolūcijām, ja, toreiz jau bija tās lielās ģimenes. Īstenībā visas šīs, tā saucamās, par tautu domājošas revolūcijas ir izveidojušas ļoti sliktu, demografiski sliktu iekārtu. Nu, vienvārds sakot, mums nav nekādas demografiskās problēmas. Mēs maksājam kaut ko, kaut kādus bērnu pabalsus, kaut ko iedomam, ka ja trīnīši piedzimst kaut kādus dažas tūkstošas. Nu, tas varbūt, nu, tas ir atspaids, jā, viņš ir. Šinīte bezcerībā viņš kaut kādu cerību dod, bet tas nav līdz galam nopietni. Nopietni būtu tā, kad es saku, iet uz to, ka jaunām ģimenēm dot iespēju strādāt, lai viņi ceļ, lai viņi to māju ceļ. Un, teiksim, mana tā doma ir tāda, ja tur ir paredzēts, ka to māju uzcels pa 15 tūkstoši eiro, un ja viņš pats piedalīsies tur un skatīsies sev darbu spēku, tur lētāk dabūtu vai ko un uzceltu, lētāk pa 10. Ka to ietaupīto naudu viņš varētu izlietot nopiekt kaut ko. Bet es jums pateikšu, Andrej, ka man tā nešķiet sevišķi loģiski, ka tam jaunajam cilvēkam tagad būs gan jāvairojās, gan bērni jāaudzina, gan lopi kūtī, gan dārzā jāstrādā, gan uz mežu jāiet. Tas jau neiet kopā. Redziet! Pagaidiet! Un, vārds sakot, mans redzējums ir drusku savādāks. Man un ir sevišķi ņemot vērā to, ka mūsu jaunās paaudzes neprot šos darbus lielā mērā, ja? Jā. Tad mans personīgais priekšstats ir tāds, ka mēs varētu, mēs, šie cilvēki, kas kaut ko prot, ja? Un tādi vēl ir daudz. Nu, ir bet cilvēki arī jauni, kas prot. Bet viņi ir maz. Viņiem nav tā izglītība iedota. Bet vecākās paaudzes, kuras prot, tad varētu sarūpēt tās saimniecības tā, nu kā brīvzemnieki saucamie, tad iet un piestrādā pie šiem jauniešiem un palīdz viņiem iemāca, bet ļoti lēnā tempā, lai viņu galvenais uzdevums šiem jauniešiem, šiem mūsu nākotnes ģimeņu veidotājiem būtu atrast savu dzimtas ligzdu un tajā izveidot laimīgu laulību un tajā radīt veselus bērnus. Un pārējie tie neauglīgie cilvēki varā, un tie kompetentie lauksaimniecībā, mežsaimniecībā, lopkopībā nāk tajā ģimenē iekšā uzmanīgi, netraucējot viņu ģimenes dzīvi, ja, un palīdz. Un palīdz bērnus audzināt. Un tādā veidā mēs varētu nokļūt pie viena risinājuma, kas tiešām varētu metodiski sakārtot. Jā, nu, teiksim, mēs dzīvojam tagad divas ģimenes, mēs abi vecie, mēs lejas stāvā dzīvojam, un jaunie tie izbūvēja. Mums ir tāda paša tipa māja kā jums te, bet bērniņu. Nu, šitās jau ir tās Ulmaņa laika mājas, viņas te ir pilns, tajā zēla viss jau bija īsti centrāla banka. Viņi
ir apmierināti, pietiek, istabiņas nav lielas, bet nu, viņi dzīvo. Kā saka, bērni arī izauga tur. Bērniem bija sava istaba. Tā kā... Un jūs palīdzējāt viņiem, vai ne? Nu, kā es palīdzēju tur lejā. Ar mašīnu atvedu nu, cilvēku aizvedu. Nu, vienmēr ir kādi cilvēki nu, mājā. Tad, kad vajadzēja siltumnīcas celt, tad ar šļauku nivelējām. Vai ne, nevis ar nivelieru. Ar nivelieru mēs kaut ko tur sākumā. Un pēc tam pie tā nonivelētā ar šļauku garu. 50 metru gara šļauku un ar to es, kā saka, aizēju un visus punktus vienādi. Un tagad, ja jūs paskatīsiet 10 siltumnīcas, viss. Un es varu... Jo galvenais jaunām ģimenēm tomēr ir tā drošība un tas rāmums, lai viņi beidzot var nomierināties, nevis kā vāveres ritenī skriet nu, bez... Drošība jums dot tad, ka jums ir jumts, jums ir pilns galds ar produktiem, un malka ir, tad ir drošība. Tā ir pirmā drošība. Un tas ir nu dien, tas... Un pēc kas, tam iet uz āru. Kas valstī ir jānodrošina pamatiedzīvotājiem. Jā. Bet, tas ir jāizdara viņiem, un jā, to mēs panāksim. Bet šitā lieta nerisināsies, kamēr nenāks no pašiem galvenajiem valstsvīriem vai valstsievām šāds aicinājums. Kamēr tur nenāks viņu līmenī, piemēram, varbūt tiešām, piemēram, nu labi, mēs domājam Egils Levits prezidentu, jā, viņš intelektuāli attīstīja cilvēks tā tālāk, bet tai pašā laikā es nezinu, kā viņš praktiski izjustu, piemēram, to, ko es jums tagad stāstu. Bet, piemēram, Vējonis, teiksim, man tā intuīcija saka, Vējonis viņš varētu saprast mani. Un te es viņam ierakstīju, lai par tautas prezidentu kļūtu, kādam viņam vajadzētu būt. Jā. Teiksim, tautas prezidentam viņam būtu jāaiziet 16. martā un jānoliek vai nu vaiņedziņu vai puķītes, pie brīvības pieminekļa. Nevis kaut kur uz krūmiem braukt vai kur, bet tur, jo leģionāri viņi nebija nekādi noziedznieki. Viņi cīnījās pret pareizo ienaidnieku ar nepareizo sabiedrību. Tāpat kā Angļi, Amerikāņi, Franči, viņi cīnījās pret pareizo ienaidnieku un ar nepareizo sabiedrību, bet tikai uzvarētāju. Leģionāri ar zaudētāju. Nu, diemžēl joprojām visi cīnās pret nepareizo ienaidnieku, jā, nu, un neviens nu, nezin, kad ir jāatgūst jā, savu centrālu nu, redz, banku. Bet tautas prezidentam šito lietu vienreiz ir jālikvidē. Jā. Jāaiziet un viss, un mutes siet un cauri. Un vispār ir tā, ka ienaidnieka mums nemaz nav. Nē. Tā ir ilūzija. Nu, jo, kādē? Jo saprotiet, ka mums... Tie cilvēki, kas te arī sveštautieši visi, man būtībā nav nekāda iebilduma. Man iebildumi par to, ka mēs audzinam viņus citā ideoloģijā. Tie ir iebildumi. Bet ja mēs audzināsim pareizi, ja izglītības ministre Seile, viņa pasaka, ka viņai nav plānā tur 18. Gadā sākt bērnu dārzos, tas ir jau pēc 20 kādiem 6 gadiem sāks, vēl nesāks, vēl domā. Vai vispār sākt? Klausieties, ar to paši jau mēs arī būsim cauri. Te jau mēs cauris, teiksim, atpakaļ no tiem neatbrauks, dzimti nedzims, 1,1 bērns uz sievieti. 1,1, a vajag 2,2, 2,3. Vajag 8. Tas 2,3, ja būtu... Nē, 9 vai? Tas būtu caurmērs. Kādiem būs 8, kādiem varbūt tikai 2 būs. Labi. Ja mēs pārveidosim sistēmu uz demografiskā uzplaukuma... Nē, nu katrā ziņā iekārtu. Es saprotu, ka sistēmu, jā, citi saka, no Eiropas Savienības vajag stāties ārā, teiksim. Nu, Eiropas jā. Savienības vairs nav, ir Eiropas Nē. Federācija kopš Lisabonas līguma. Bet Eiropas Savienībai jābūt suverenu neatkarīgu tā pamatā, suverenu neatkarīgu valstu savienībai, vai ne? Protams, mēs varam deliģēt, piemēram, aizsardzību, varbūt es nezinu, tur kaut ko vēl var ar finansēm kaut ko tur apvienot, varbūt, vai ne, bet katrā ziņā savus iekšējos jautājumus, vai pie brīvības pieminekļa ziedus jānoliek vai ne prezidentam, tur Eiropas Savienība lai tura muti, labrādiet, tur viņi lai tura muti paklusē, tā kā Širaks teica, būtu labāk paklusējuši, tā.
Nu, bet mēs gan vairs neklusēsim. Nē, nu, es par to ļoti priecājos, ka jūs neklusēsiet. Mēs tagad kopā šo jautājumu atrisināsim. Jā. Un 110 tūkstoši hektāri ir mūsu šajā Latvijas republikā, kurā mēs tikumīgi saviem jauniešiem un viņu dzimtām nodrošināsim lieliskus apstākļus dzimtu veidošanai. Un sāksiet jūs tepat... Robežos. Robežos, jā? Robežos. Robežos, jā? Jā. Jā, un te es arī apskatījos šitie lauki, te mešs un te aizauguši lauki arī ir kaut kas. Nu, tā, nu, te pat, tik piemēram, daudz paskat. Pamestu zemju, ja? Un mūsu jaunieši kaut kur vergo ārzemēs, ja? Jā. Tā vairs nebūs. Nē, nāciet atpakaļ, nāciet mājās, nāciet pie mātes zemes. Nē. Lai top, lai mums izdodās. Nē, nu, es domāju, ka viņš arī izdosies. Pirmkārt, vajag ticēt tai lietai, būt pārliecinātam, ka tā ir pareize. Un pēc tam gribēt viņu realizēt, tad viņa izdosies. Jā. Un tad, kad tā griba parādīsies un ticība valsts līmenī, tad tā lieta aizies. Lai top! Jā.